Savulaik Jānis Peters sacīs, ka dzejnieki ir aicināti izteikt pasauli. Pats viņš to darīs ļoti plašā daļradas amplitūdā. Šomēnes par to varēsim rast papildu apjēgu, jo daudzviet notiks sarīkojumi, kas veltīti dzejnieka publicista un sabiedriskā darbinieka 75. Gadu jubilejai 30. Jūnijā. Svētku ieskandināšana noritēja šokar kultūras vasarnīcā Esplanāde 2014, un tur bija arī Andrejs Valmārs. Brīnuma lietas. Pa Jāni Peteru nav neviena pētījuma vai biogrāfiska sacerējuma. Tas tikai pasipļina aizdomas, ka viņš joprojām mums ir nenovērtēts. Šī muzikoloģis Daigas Mazvējas sītes brošūra ir kā programmas grāmatiņa Jāņa Petera lielkoncertam 28. Jūnijā arēnā Rīga. Tajā par viņa dzēju izmantojumu mūzikā. Es domāju, ka tur būs ļoti daudz jaunu, jo tā standarta frāze jau ir tāda, ka Raimonds Pauls ir savus dziesmas atcerējis ar Jāņa Petera vārdiem. Un pārējie autori tā kā tiek aizmirst, kur ir bijis vesels lērums. Ne tikai Ivars Vīgners, Ūdzis Stabulnieks, Mārtiņš Brauns, Gunārs Rozenbergs, arī Zigismunds Lorenz, starp citu arī Marģeris Zariņš, nemaz nerunājot par Paulu Dambi. Tas man bija milzīgs atklājums, ka 70. Gadu sākumā ir tapusi operas pārni, Paula Dambja mūzika un Jāņa Petera librets. Savukārt pirmais autors, kas ir komponējis ar Jāņa Petera dzeju, ir bijis Ģedards Ramans. Liela koncertā uzstāsies solistu buķete, kori no visas Latvijas ar 700 dziedātājiem. Vecās labās dziesmas ar Jāņa Petera dzeju būs iegūšas jaunu skanējumu komponista Jāņa Strazda aranžējumos. Tas lielākais pluss ir priekš koriem tas, ka līdz šim mēs jau visas šīs dziesmas zinām, mēs viņas esam dziedājuši, bet ir beidzot izdarīts tas, ka viņas ir saliktas smuki korim labi dziedamas. Ka koris var viņas nodziedāt arī kā koris, nevis vienkārši vienbalsīgi dziedāt līdz solistam, un arī nav tik daudz tās tā kā piedziedātāju funkcijas, kas bieži arī tur ā, bet mums tiešām ir ļoti nozīmīga partija un vesels 20 dziesmas, kas koru repertuāros noteikti tagad iekļausies ar jaunu spāru. Iedomāties agrāk, ja dzeju kopā ar dziesmām, tas būtu tā dīvaini, ja tagad tas ir ļoti likumsakarīgi un laikam atbilstoši, ja? Nu, acīm redzot, nu, dzeja aiziet līdz cilvēkiem dažādos veidos, sevišķi šajā laikmetā. Un es tā pats vērtēju, ka daudziem dzejniekiem tie saucamie dziesmu teksti nemaz nav tik slikti, ir bieži vien tā ir īsta dzeja. Ņemot par pamatu dzeju, vēl tad tas ir tā ir dzeja, bet arī tie saucamie teksti, to vārdes gan necieši, arī ir dzeja. Jo, ja saka teksti, tad varētu teikt Jāņa Petera teksti, Raimonda Paula Moca. Andrejs Valmās, Ingūts Graudiņš, Latvijas televīzija.